ļoti īpašs viesis mums atkal šeit studijā. Bet tādi jau ir pilnīgi visi viesi, kas nāk pie mums. Diena visi un viens par otru īpašāk. Šobrīd pie mums studijā ir komponists Mārtiņš Brauns un arī vokālā grupa Insomnia. Roberts Memmēns, Gustavs Melbārdis, Toms Kursītis, Dagnis Roziņš, Grēta Grantiņa, Māris Ejāne, Emīlija Pavlovska, Megija Kuzmina, Elīze Evalda un Elīze Apine. Braunkungs, man tikai viens jautājums jums. Jā, tas būtu. Jautājums ir šāds. Kā tas tā nākas, ka Brīvā Latvijā 2019. Gadā cilvēcīgas beigas nav kaut kas pašsaprotams? Nu, ir pašsaprotams. Diemžēl nē. Mēs esam 6 diennaktis runājuši par paliatīvās aprūpes problēmām, un tā tas nav. Ir cilvēki... Nu, tā ir mūžīga problēma, un tā, es domāju... Vai es te negribu neko sliktu teikt? Nē. Neko, man ir ļoti tā, daudz tāda, kas sevi jāpārvar, lai neteiktu. Un nāk pieredze, un es saprotu, ka tikai labi. Tad varbūt kaut ko gaišu visai tautai Ziemassvētkos. Ko jūs novēlat? Gaismu! Lai mums gaismas uzvar pār tumsu un Insomnijai jautājums, kādi plāni nākamajā gadā un kas jūs vispār esat tiem, kuri varbūt pirmo reizi šobrīd izdzird šo nosaukumu un šo apvienību? Jā, sveiki. Mēs esam vokālā grupa Insomnija un mēs esam 10 cilvēku jauniešu sastāvs, kuri ļoti mīl akapela mūziku un mēģina to izpildīt. Kā jūs satikāties ar Mārtiņu? Varbūt tas... varbūt jautājums tas producentam Jānim Kļaviņam. Jā, un kā šī laulība ir notikusi? Jā, patiesībā šis ir skaists stāsts jau 2 gadu garumā, kad mēs ar Mārtiņu pirms 2 gadiem jau apsvērām domu par skaistu oriģinālu Ziemassvētku programmu, ko Mārtiņš arī sarakstīja. Un tajā brīdī mēs īsti neredzējām, kas to varētu izpildīt. Un tad šogad apstākļu sakritības pēc mēs esam satikušies un patiesībā šis ir brīnišķīgs notikums un kas ir vainagojies ar 13 lieliskiem koncertiem. Vai kāds no tiem vēl būs? Jā, būs vēl pēdējie 3 palikuši. Laikam biļets vēl tikai uz Līvāniem var dabūt. Pārējie. Jā, mums arī Stīgas ir šodien gan pārējie jaunieši no kvarteta Juno nav klāti, bet faktiski tie, kas vēl grib redzēt, jā, var aizbraukt uz Latgali apciemot un paskatīties mūsu lielisko koncertu programmu, kuru mēs ceram arī nākošajā gadā vēl decembrī izpildīt, jo gribētāji ļoti daudz. Cīvajā stikla studijā Mārtiņš Brauns un vokālā grupa Insomnija. Ko jūs izpildīsiet? Ko mēs dzirdēsim? Kas šis ir par skaņdarbu? Jā, šodien mēs izpildīsim skaņdarbu Mēnes šūpuļu dziesma zemē. Mēnes šūpuļu dziesma zemē. Lai skan. Aiziet. Kā kleitiņa īsa, prātiņš tev ir īs. Un labi, jo vienīgi tādēļ viss īs. Atpūties šonakt no lielajiem cīniņiem, lētajiem vīniņiem. Jau aizmirsusi.
tu puķi te zilā, ko noplūkt var rīt. Tu zilā, aizmirstu līt. Tu puķi te zilā, Brauns un vokālā grupa Insomnija dzīvajā labdarības maratonā dod 5. Paldies, ka atradāt laiku atnākt un nodziedāt šo dziesmu. Priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu. Priecīgus svētkus. Un uz tikšanos. Atā. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.